Re, viss ēters ir te! 95. Dzimšanas dienā godināta vairākām paaudzēm tuva rakstniece, viena no spilgtākajām romantiskā stila pārstāvēm latviešu prozā Ilze Indrāne. Viņas radošais mantojums tapis divos dažādos laikmetos – padomju okupācijas un neatkarīgās Latvijas laikā, un vienmēr Ilzes Indrānes teiktais atredzis ceļu uz lasītāju sirdīm. Pieredzot sāpes var uzrakstīt vairāk nekā dzīvojot priekā un labklājībā. Mana rakstīšana balstīta dzīves bagātībā un pārbagātībā. Tā savulaik teikusi Ilze Indrāne, tautā iemīļota rakstniece, kuru godinām 95. Šūpļu svētkos. Viņa ir tāds simbols radošajai inteliģencei, ar ko es gribētu uzsvērt vārdu radošajai, tāpēc ka Ilze Indrāne ar savu daļradī izstaro tādu cilvēcisku siltumu un tādu cilvēcisku mīlestību, kas mūsdienās ir varbūt retums. Tipsis, topsis un tedis, lazdu laipa, zemesveizi dzirdēt un ūdens nesējas, pēc kura uzņemt arī filma liktenim spītējot. Tā ir tikai neliela daļa no Ilzes Indrānes darbiem, kuru centrā Alleš bijis cilvēks ar savu dzīvi un pārdzīvojumiem, neatkarīgi no politiskās iekārtas. Viņa mēri bijusi jā, stingra, es domāju, to madonieši zin, ka viņa var pateikt, bet tā ir mani audzināja tiešām cieņu, respektu pret vecākiem cilvēkiem, vispār pret pieaugušajiem un cieņu pret darbu. Viņai ir harizma, viņai ir stāja noteikti, viņu var apbrīnot joprojām līdz pēdējiem brīdim es pati. Un vēl viena zīmē burtus savā kladītē, un gadā viņa piezīmē kādas 6 kladītes ar burtiem. Tā kā daudz uzrakstīt nevar, tad visi vēlējumi ir īsi. Bet jo īsāks vēlējums, jo dziļāka gudrība. Cik žēl, ka nevar jums parādīt pēc lapposes paplīvināt baltas kvarītes, kas kilogramiem pierakstītas. Un ne jau ar gudrību, bet vien ar dzīvību. Ar Dievu gaismu! Divi bērni, 7 mazbērni, 2 mazmazbērni un teju gadsimtu ilgs mūžs, kurš visu laiku aizrit Madonas apkārtnē. Tiesa pirms pāris gadiem radusies doma izvadīt vecumdienas pie meitas Jēkabpils pusē, taču ilgas pēc savām lejas zīlēm atkal rakstnieci atvedušas mājās. Sandra Zariņēlvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.